Tas kungs ar jums. Lasējums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 11. No 1. Nodaļā. Bet 6. Mēnesī Dievs sūtīja eņģeli Gabrielu uz Galilejas pilsētu Nācareti pie jaunavas, kas bija sadarināta ar vīru vārdā Jāzeps no Dāvida nama, un jaunavas vārds bija Marija. Un ienācis pie viņas, eņģelis sacīja, esi sveicināta, izredzētā, kungs ir ar tevi. Viņa iztrūkās par šiem vārdiem un domāja, kas tas par sveicienu. Un eņģelis viņai sacīja, nebīsties, Marija, tu esi atradusi žēlastību pie Dieva. Un redzi, tu tapsi grūta un dzemdēsi dēvu un dosi viņam vārdu Jēzus. Viņš būs dižens un tiks saukts par visaugstā dēvu. Un kungs Dievs dos viņam Dāvida, viņa tēva troni. Un viņš valdīs pār Jēkaba namu mūžīgi, un viņa valstībai nebūs gala. Bet Marija jautāja eņģelim, kā tas var būt, jo es vīra nezinu? Tad eņģelis viņa atbildēja, svētais gars nāks pār tevi, un visaugstā spēks tevi pārklās. Tādēļ arī, kas dzims, būs svēts un tiks saukts Dieva dēls. Un redzi, Elizabete, tava radiniece, pat viņa savā vecumā ir ieņēmusi dēvu, un viņa, kuru sauc par neauglīgu, ir jau 6. Mēnesī, jo Dievam nekas nav neiespējams. Tad Marija sacīja, redzi, es esmu kunga kalpone, vai notiek ar mani pēc tava vārda, un eņģelis no viņas aizgāja. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu sēdieties. Ir stācies skaistais adventa laiks. Šis gaismotais lampiņu, virteņu, tirdziņu, svecīšu un dāvaniņu laiks. Māju pagalmos tiek iztutētas egles un zari, sakārts lampiņas, balkona margas apvītas ar elektriskiem vadiem, sākās konkursi par skaistākajiem rotājumiem un tiešām arvien agrāk satumstošie vakari mūs sāk uzrunāt šajā gaismu un tēlu valodā. Jā, patiesi šīs gaismas mums maz saprotamajā tēvu valodā stāsta, kas ir adventa laiks. Un kāpēc šāds laiks mūsu dvēselēm katru gadu ir nepieciešams atkal un atkal? To gan traucē mums apzināties un saskatīt šī laika paredzamība un mūsu rutinizētā attieksme pret šo laiku. Ziniet, ir tāda viena Ziemassvētku dziesma, ko līdz šim esam Ziemassvētku svētvakarā šķiet alleši dziedājuši. Katru gadu no jauna Kristus bērniņš nāk. Zinat, vai ne, šo dziesmu? Nezinu, kā jums, vismaz man šī dziesma vienmēr ir šķitusi tāda, kas saka, nu atkal Kristus bērniņš nāk, nu katru gadu atkal. Taču man liekas, kad uzsvar šajā dziesmā nav tik daudz uz katru gadu, bet gan uz no jauna. Kristus šogad nenāk tā kā pagājušā gadā, bet no jauna, citādāk, citur, savādāk, citā veidolā, citos cilvēkos, citos notikumos un procesos. Un tā vietā, lai dziedātu, ka Kristus bērniņš atkal nāk, mums būtu ar lielu vērību un asu skatu jālūkojās, kur, pie kā un kādā veidā Kristus bērniņš nāk šogad. Jo katru gadu no jauna. Pavisam no jauna. Ne tā, kā esam pieraduši, ne tur, kur ierasts, ne tā, kā pirms gada, pirms 10 vai pirms 100 gadiem. Jēzus topošā māte Marija šo laiku piedzīvoja arī nevis kā kaut ko atkal, bet kā kaut ko pilnīgi no jauna. Marija neteica, nu atkal tas eņģels arī šogad atnāca, nu ko tad viņam šogad vajag? Nē, viņa iztrūkās un īsti nesaprata, ko viņš saka. Kā iepratī katrai pilnīgi jaunai lietai, viņa iztrūkās un nesaprata.
bet nevis raidīja viņu prom, aizslēdzās pretī biedējošajam un nesaprotamajam, kas draud izjaukt dzīves prognozēto stabilitāti, sarunātās valvības un ģimenes sistēmas novēmto likteni, bet gan viņa ieinteresējās un domāja, a, kas tas ir, kas te notiek, kas tas par sveicienu, kas tas ir, kā tas var notikt? Līdzīgi, atvērti, iztrūkušies un neizpratnē bija daudzi vasarsvētkos, kad dzirdēja Jēzus mācekļus katru viņu dzimtajā valodā runājam. Visi bija izbijušies un neziņā un citam jautāja, ko tas nozīmē. Marija un tie vasarsvētku viesi piepeši apzinājās, ka stāv kāda šobrīd vēl neizprotams nākotnes priekšā, kādu lielu pārmaiņu priekšā, kas mainīs pārvērtīs šo pasauli līdz nepazīšanai. Vēlāk, kad jau bija skaidrāks, kādas tieši pārmaiņas pasaulē atnes tā cilvēka klātbūtne, vārdi, rīcība un dzīve, kas tur Marijas klēpī sākās, evaņģēlija autors savā vēstījumā turpat pie šīs pieredzes ar eņģeli Marijai ieliek Marijas slavas dziesmu, kurā viņa saka šādus vārdus. Mana dvēsele augsti, teica kungu. Un mans gars gavilē par Dievu manu pestītāju, jo viņš ir uzlūkojis savas kalpones zemību. Redzi no šā laika visas paaudzes mani teiks svētīgu, jo varenais lielas lietas man ir darījis un svēts ir viņu vārds. Viņa žēlsirdība paliek uz paaudžu paaudzēm pie tiem, kas viņa bīstas. Varenus darbus viņš ir darījis ar savu labo roku un izklīdinājis sirdsprātā lepnos, Viņš nogāzis varenos no troņiem un paaugstinājis pazemīgos, izsaukušos viņš piepildījis ar labumiem un bagātos viņš aizraidījis tukšā. Tā dzied Marija. Bet tikpat labi tiešām var būt, ka Marija jau toreiz ļoti precīzi intuitīvi uztvēra šo topošo pārmaiņu būtību. Mainīt nemaināmās sistēmas. Izklīdināt tos, kas domā, ka uz visiem laikiem paliks kādās iepretī citiem privileģētās pozīcijās, novīdzināt sienas, pacelt barjeras, izjaukt griestus un grīdas nabago un bagāto ekspertu un neinformēto valdošo un iztumto vidū, mainīties visiem stāvokļiem, kā savā ticības apliecībā reiz rakstīja teoloģi Dorotei Zēle. Un ja mēs izkviedējuši mūsu pašu uzbūvētās romantiskās dekorācijas, kuru priekšā katru gadu atkal tiek izspēlēta advent un Ziemassvētu kaina. Ja mēs gribam precīzi izteikt, ko īsti eņģelis teica, tad viņš teica, tā vairs nevar turpināties. Tas vairs neiet krastā. Tas viss, kas šobrīd ir. Basta, pietiek. Un te man nāk prātā, cik paklausīgā un paļāvīgā Marija ir atšķirīga no kāda cita, kurš arī tiek dēvēts par taisnu un paklausīgu, proti Noā. Atcerieties, viņš cerēja un gaidīja, ka pasauli atjaunosies, atbrīvojoties no ļaunā, nosvīcinot ļauno plūdu dzelmēs. Tā ir ticība, ka labais rodas, kad ļaunums vienā jaukā brīdī vienkārši ir izgaiss. Nav. Dievs tiek ar to galā. Kā? Nu, tā jau vairs nav mūsu darīšana. Mums tikai jāstūrē uz kādu labāku zemi, uz debesīm. Marija turpretī nekur projām stūrēt netaisās. Viņa izjūta, ka pirmkārt labais rodas mainoties pašai pasaulē, mainoties domāšanai, mainoties stāvokļiem. Otrkārt, viņa tīri fiziski jūt, ka labais pasaulē nāk nevis tikai caur Dievu, un varbūt vairs vispār ne caur Dievu, bet gan caur cilvēku, un tikai caur cilvēku. Cilvēks kļūst par vienīgo rīku, metodi, iejaukšanos, brīnumu, ar kura palīdzību pasauli kļūst par Dieva valstību, pēc formas un satura iegūst Dieva valstības aprises un būtību. Kā sacīja mans jau pieminētā Dorotei Zēle, viņa teica tā, Mana tradīcija mums sola ko daudzkārt vairāk.
dzīvi pirms nāves, taisnīgu rīcību un savienošanos ar visiem, kas dzīvi. Vilki līdzās jēriem un Dievs nevis augšā un nevis vēlāk, bet šeit un tagad, pie mums un mūsos. Ar Kristus nākšanu tāds Dievs, kas darbojas pa tiešo, nepastarpināti, pāri mūsu galvām, lēmumiem, izvēlēm, attieksmēm, kaut ko darīdams aiz drošā šķirsta sienām, kur esam pagaidām ieslodzīti, tāda Dieva pēc Kristus mums vairs nav. Debesis ir tukšas, jo viņš ir šeit, pie mums un ar mums, iekš mums un līdzās mums, pirms mums un aiz mums. Un ja ir kādas debesis, kuras mēs lūdzam, tad tikai tās, kurām ir jārealizējas šeit. Tās mēs lūdzam, vienlaikus atceroties, ka jebkur lūkšana bez rīcības ir skanošs varš un šķindošs zvārguls. Un tāpēc arī Marija nevis sēž rokas klēpī salikusi, bet saka jā tam, kas caur viņu nāks pasaulē. Un viņa metas. Taču metas vienā no lielākajiem darbiem, kas cilvēkam dzīvē varbūt jādara, vaist šajā pasaulē bērnu, to audzināt, to censties saprast, tam kaut ko dot. Un pat ja viņš vairs nav ar tevi, tik un tā saprast, meklēt nozīmi, meklēt, piedzīvot prieku un sāpes, gandarījumu un vilšanos, visu to plašo gammu, ko piedzīvo visi, kuri zina, kā tas ir būt vecākiem. Viņu to uzņemas, negaidot, ka nāks kas vieglāks, kas mazāks, kas par ko nebūs jāuzņemās tāda atbildība. Viņa, vai gan visticamākais tobrīd vēl īsti nesaprot, kas tieši ir tas, par ko eņģelis saka pietiek un basta, viņa ļaujas, lai sāktos lielās pārmaiņas. Arī viņa sāk dziedāt eņģelim līdz. Un šajā viņas dziesmā mēs dzirdam vienu, varbūt pašu svarīgāko kristīgās ticības uzdevumu, apzināties šajā pasaulē to, kas nedrīkst vairs palikt tāds, kāds ir. To, kam ir jāmainās. Un tam ir jāmainās nevis vēlāk un nākamajā paudzē, vai kad būs vairāk naudas vai vairāk laika, bet gan tagad šeit tūlīt. Uz vietas. Kāds var notikt? Ļoti vienkārši. Mēs esam tie, kam tas jāmaina. Mēs esam kā Marija, pie kuras atnāk eņģels un saka, tu esi izredzēta līdzdarboties tajā, kas vairs nevar ne mirkli palikt tāds, kāds tas ir. Ne mirkli. Jo Dievs nevar viens pats. Ne, ka viņš tikai negribētu un tā, džentlmeniski arī mūs grib iesaistīt, kā tāds brīvprātīgos statists, bet viņš nevar. Dievam mēs esam vajadzīgi. Jo viņš nav kāds visu varens enerģijas pārpilns supermens ar 1000 knopkām, kuras tikai jānospiež un fokus pokus viss top jauns, bet viņš ir Kristus. Bezpalīdzīgs, pie krusta, bieži viens pats. Atstāts un nodots. Un ja viņam nav daudz draugu un draudzeņu, viņš neko nevar. Neko ne pret Aušvicu, ne pret Sarajevu, ne pret netaisnību, vienaudzību, stulbumu, aroganci, liekulību, augstprātību. Viņš neko nevar ne pret vienu nē, eņģelim, mīlestībai, cieņai, līdzcietībai, Dieva valstībai. Ne pret vienu nē, viņš neko nevar kā tikai gaidīt, cerēt, izturēt un ticēt, kad nāks brīdis un kāda sirdī vai kāda sirdīs modīsies satricinošas jūtas un domas par to, kam šajā pasaulē jātop izmainītam, pārmainītam un lēnām modīsies apņēmība, ka nav neviena cita, kas var to izdarīt, kā tikai mēs. Tumšais advent laiks ir laiks, kurš mūs aicina ieraudzīt cilvēkus tumsā, pievērsties cilvēkiem tumsā. Jo tiem, kas tumsā un ilgi jau tumsā, pie tumsas tie pieraduši tā, ka tā liekas normāli, ka varbūt pat jābūt laimīgiem, ka kaut tāda iespēja ir dot. Mēs tiešām varam visu dzīvi nodzīvot smacīgā tumsā, justamies laimīgi, ka ir kaut vai tāda iespēja,
Taču kādā dienā vai naktī mūsos ataust gaismu, ka tā vairs nedrīkst, ka tas vairs neiet krastā, ka tā vairs nedrīkst turpināties. Vecajam jātop aizvaucītam prom, visam ir jāpārvēršas šim vairs neizturamajam stāvoklim, jātop pārmainītam. Bet vai līdz tam nonākt? Mums pašiem ir jābūt atvērtiem tumsai. Tai tumsai, kurā atrodas citi, tai tumsai, kurā atrodamies mēs, tai tumsai, kas mūsos, tai tumsai, kas citos. Un tad pie tevis atnāk eņģels. Un viss sākas. Adventa laiks aicina mūs pievērst uzmanību cilvēkiem tumsā. Un nevis spiest viņu rokās neizdodziņu, bet gan ar savu visu spēku, dvēseli un prātu celties kopā ar viņiem darīt kaut ko, vai šajā tumsā iedegtu gaismu. Negaidīt atbalstu, atļauju, piekrišanu, ne no viena. Neskatīties par plecu ne uz kādiem kungiem, arī ne uz debesu kungu. Jo tas kungs ir nevis tur pāri plecam, bet tavā sirdī, tavā spēkā, tavā prātā, tavā dvēselē un gaida, ka tu celsies, ka tu apjautīsi, ka tu atvērsies tumsai, kurai jātop aizvaucītai prom, izgaismotai un pārvērstai. Šodien, 2. Decembra svētdienā, un līdz ar 2. Adventu, mēs jau vairākus gadus pieminam visā pasaulē atzīmējamo šodien mirušo bērnu piemiņas dienu. Pēc neilga brīža šeit dievkalpojumā būs tāds īpašs brīdis, kurā jau īpaši šo bērnu tuvinieki tiks aicināti aizdegt svecītes aizvilgumu svečturī, pieminot savus mūžību aizgājušos bērnus, bet daudzi no mums paliks solos. Un tomēr palikdami solos mēs atcerēsimies, cik bieži tie apkārtējie, tie mēs, cik bieži kā tādu lielu ekspertu, gribam dot kādus vērtējumus, kādus skaidrojumus. Un kas kādreiz ir vēl bēdīgāk iestāstīt, ka tas viss ir bijis nepieciešams, tāpēc ka un tāpēc ka. Un es arvien vairāk domāju, ka tā ir tāda nežēlība, kad mēs uz citu ciešanām sākam raudzīties kā uz kādu viņiem mācību vai transformāciju savotu. Nereti tieši tā notiek, ka piedzīvodam krīzi mēs kļūstam redzīgāk, dzirdīgāk, gaišāk, tomēr tikpat bieži, ja ne biežāk, notiek pretējais. Un cenšoties iestāstīt otram, ka ciešanas viņam kaut kādā veidā ir tāpēc, ka tāpēc mēs tās padaram par normu un attaisnojam. Tieši tāpēc nav nevienas, kaut jau mazākā mērā apmierinošas atbildes uz jautājumu, kāpēc nāve piemeklē pat vēl nedzimušus bērnus. Un man paliek baisi, kad iedomājos, ka kāds šādu atbildi atrast un sāku to pielietot. Jā, ja viss veiksies labi, tad pēc kādu laika izdodas notikušo pieņemt un ar to izlīgt un ietvert to savā dzīves stāstā, taču mēs nekad nedrīkstam samierināties ar nāvi, jo tā nedrīkst būt, tā neiet krastā. Un tieši nesamierināšanās ar to, ka tik mazam bērnam ir jāmirst un ka vecākiem tas jāpiedzīvo, šī nesamierināšanās ir daudz īstāks avots patiesākām attiecībām ar tiem, kas cieš. Nevis, kad mēs cietēju un viņa pārdzīvojums apātiski aizskaidrojam prom un viņu jautājumiem, vaimanām un asarām priekšā aizbāžam kādas atbildes. Bet gan kaut kā mēģinam. Patiesi būt kopā, uzklausot, klusējot, runājoties vai vienkārši cīnoties kopā par dzīvi un pret visu to, kas grib pārvērst mūsu dzīvi par ciešanām. Viens melno mācītājs Hovards Tūrmans, kuras prediķu grāmatu vienmēr sev līdz esot nēsājis Martins Luters Kings, stāstot par savu bērnību, atcerās, ka viņa vecmāmiņa, kas dzimusi kā verdzene Amerikas dienvidos, ir bijusi liela bībeles mīļotāja. Tomēr nav mācējusi nedz lasīt, nedz rakstīt, un tāpēc viņam, skolu apmeklējošajam mazdēlam, ir bijis vairākas reizes nedēļā jālas viņai priekšā viņas pašas izvēlētos bībeles tekstus.
Un viņš ir ievērojis, ka viņas izvēle vienmēr ir ļoti rūpīga. Vecmāmiņa ir izvēlējusies gan no psalmiem, gan no Jesajas vai evaņģēlijiem. Bet ko viņš ir pamanījis nekad no apustuļa Pāvila, kā tikai dažreiz no pirmās vēstules korintiešiem 13. Nodaļas par mīlestību. Un tā kā tolaik vecākiem cilvēkiem nav bijis parasts viņus tā īpaši izjautāt, viņš arī neko nav prasījis, bet kad viņš izauga, tad viņš jautāja, kāpēc tā. Un vecmāmiņa teica, ka tajā laikā, kad vēl valdīja verdzība, viņu saimnieks uzskatīja, ka vergiem nav nepieciešams savs melno mācītājs, bet pietiek ar balto. Un šis balto mācītājs ir turējis vergiem dievkalpojumus un vismaz vairākas reizes gadā lasījis priekšā apustuļu Pāvila vārdus: jūs, vergi, esiet paklausīgi visās lietās saviem mīsīgajiem kungiem, neskata pēc, kā izdabājot kādam cilvēkam, bet ar šķīstu sirdi, kungu Kristu bijājot. Un vienmēr pēc tam sacīs sprediķi par to, ka tā ir Dieva grība, ka esam vergi, un kā Dievs mūs sveitīs, ja būsim labi, laimīgi un paklausīgi vergi. Un tad vecmāmiņa teica, es apsolvīju savam radītājam, ka ja kādreiz iemācīšos lasīt un ja kādreiz kļūšu brīva, es nekad nelasīšu šo bībeles daļu. Tā ir, ka šajā grāmatā ne viss der visiem, ne viss visiem laikiem un ne viss visām dzīves situācijām, posmiem vai pat veselām dzīvēm. Bībelē ir daudzi lielie un, kas savieno kopā nesavienojamo. Dieva vārds kādreiz iepratī kaut kam ir kā ass zobens, bet iepratī kam citam kā maiga vēja, pūsma un glāsts. Tā vēstī, ka ne visu var mainīt uzreiz. Bet tad, kad mēs tā vietā vai meklētu ceļus vai pārmaiņas notiktu, sākam meklēt pamatojumus vai tās nenotiktu, mēs Dieva vārdu sākam lietot pret viņu pašu. Šis adventa laiks mums, baznīcai, baznīcām visā pasaulē, atgādina, ka līdzās visām mūsu rūpēm, bieži vien par sevi, par sevis uzturēšanu, ir arī citi daudz lielāku uzdevumu. Adventa laiks jautā, vai esam spējīgi būt izlīgumu nesošā un cilvēkus atbrīvojošā vārda nesēji cilvēkiem un pasaulē. Un vai pienāks diena, kad Dieva vārds atkal tā tiks izrunāts un vēstīts, ka tas sāks pārmainīt šo pasauli un to atjaunot? Un vai mēs atvērsimies valodai, kas būs netik daudz reliģiska kā patiesīguma un taisnīguma pilna, valoda, kas pasludinās Dieva mieru cilvēku vidū un Dieva valstības tuvumu. Un ne tikai runās, bet darīs. Adventa laikā mēs esam aicināti pievērsties cilvēkiem tumsā. Tieši tāpēc mēs adventā iededzam vairāk gaismas. Tieši tāpēc gaisma adventa vainagā kāpinās. Šodien tā jau ir dubultojusies. Nākamsvētdien būs trīskāršojusies, pēc tam jau četrkāršojusies. Bet nevis vai izkaistinātu mūsu telpas un iluminētu mūsu pašus, bet šī gaisma ir simbols tai gaismai, kurai iedegtai vismaigākajos toņos kā mēnesis gaismai ir jāmodina tos, kuri ir samierinājušies ar savu bezspēcību, nevarību, padevušies savam liktenim, bet tai pašai gaismai uzgrieztai uz visspilgtāko un apžilbinošāko, kā spilgtai saules gaismai tieši acīs, ir jāmodina tos, kuri iegrimuši vienaldzībā, nejūtīgumā, apātijā un pašapmierinātībā. Un tad būs advents. Jo kā raksta kāda dzejniece, Emīlija Dikinsona, viņa rakstā, lai būtu prērija, viens āboliņš un bite derēs mums. Viens āboliņš un bite. Un sapņojums. Vai sapņojums viens pats, ja bišu maz? Āmeni.